Re, viss ēters ir te! Krievija ir jaunu jaudu uzbrukot Ukrainas pilsētām, Eiropa lēmus par jaunu sankciju piemērošanu agresoru valstī. Taču uzmanība tiek pievērsta arī izpostītā atjaunošanai. Šodien Briselē ar Eiropas komisijas priekšsēdētāju Ursulu von der Leyen tikās vairāki Eiropas pilsētu vadītāji, to skaita Rīgas mērs. Saruna fokusā Ukrainas pilsētu atjaunošana. Mēs apspriedām divus jautājumus. Viens no tiem ir Ukrainas pilsētu rekonstrukcija, bet otrs – enerģētikas krīze. Mēs mēri jau 19. augustā parakstījām svarīgu vienošanos arī ar Rīgas mēru un mūsu delegāciju, klātecot prezidentam Zelenskim. Līgumu par sadarbību starp Eiropas pilsētām un Ukrainas pilsētām. Jo pātrinot Ukrainas pilsētu rekonstrukciju, mēs varam dot iespēju Ukraiņu bēgļiem, kas joprojām atrodas mūsu pilsētās, atgriezties mājās. Šodienas tikšanās tā varētu iedalīt trijās daļās. Tā pirmā daļa, kurā piedalījās arī mērs Vitalijs Kličko no Kijevas, bija, lai vēlreiz protams, ne tikai paust atbalstu, bet arī katrs izstāstīt, kā pilsētas patiešo šobrīd palīdz. Nu, arī Rīga, kas ir nosūtījis jau 10 autobusu, un tie jau brauš šobrīd pa Kijevas ielām, mēs plānojam nosūtīt vēl 10. Un šodienas tuvāko dienu laikā tiks arī lemts par 200 tūkstošu papildus palīdzības programmu, lai nopirktu viņiem ģenerators, jo šobrīd daudzās Ukrainas pilsētās ir šie raķešu lidojumā ir cietušas gan apkurs, tātad stacijas, tātad gan arī elektrostacijas, un viņiem vienkārši nav, viņiem ir vajadzīgs un vajadzīgs ir tulīt un tagad. Rīgas mērs arī norādīja, ka Eiropas Savienība gatavo jaunu, apjomīgu palīdzības plānu Ukrainai. Viņa prāta tieši pilsētām būtu jābūt galvenajai lomai, jo tām ir praktiska pieredze būvēt un padarīt energoefektīvus bērnu dārzus, skolas un dzīvojamās mājas, proti civilo infrastruktūru, kas Ukrainā smagi cietusi Krievijas uzbrukumos.